no rīta gaidāma matu sacelšanās. Atsevišķos gadījumos arī matu nedabiskas formas parādīšanās. Ap dienas vidu gaidāmi manāmi nokrišņi starp kājām. Atsevišķos gadījumos arī lielākas mitruma palāsītes. Palāsītes? Nē, tur ir palāsītes. Viņš taču nemaksā. Pēcpusdienas atcelsies spēcīgi vēji, kas iepūtīs sākumā lielās devās no mugurpuses, bet lēnāk pārvietosies uz vidu un veidosies virpuļi, kas labi ietekmēs kājstarpes stāvokli. Kājstarpes stāvoklis, man tas kā. Tiem, kas atrodas ārpusē, vēlams patverties iekštelpās un nedoties ārā. Līdz nebūs beigušās uzbudinošās brāzmašanas. Vakarpusē gaidāmi spēcīgi grūdieni, kas sagriezīs visu kājām gaisā. Patvērties varēs tikai ar biksēm pusmastā un pusstāvoklī. Stiprākajiem ieteicams ar rokām satvert pupus un pārcies grūdienus. Dan es uzrakstīšu jaunu poēmu. Izsargājieties un esiet prātīgi, izvērtējiet dabas ultumus.